Gleznotāja Aleksandra Beļcova atbrauca uz Latviju savas laimes meklējumos, atbildot uz drauga, nākamā vīra, Romana Sutes aicinājumu. Mākslinieces vēstulēs un dienas grāmatās atklājas viņas emigrantas pieredze, privātās dzīves peripētijas, sievietes likteņa grūtības. Tie ir stāsti no viņas jaunības, aizvadītā gadsimta pirmās puses. Šeit Beļcova attēlo sevi, rakstām šo vēstuli, un viņa par to arī saka Taņai, un ka blakus viņai ir Taņas fotogrāfija, ko viņa paņēmusi līdz. Vēstules, ko rakstīja Aleksandra Beļcova no Stokholmas, un šie citāti no dienas grāmatām, tas ir arī vēl viens tāds nozīmīgs mūsu jaunās izstādes materiāls. Tas ir laiks, tad no 1938. Gada līdz 41. Kad notiek Beļcovas un Sutes šķiršanās. Un šīs dienas grāmatas ir faktiski šī procesa hronika. Šodien notika tiesa, rezultātus nezinu un par tiem neinteresējos. Bija atnācis romans, kritizēja manas gleznas. Un tā kritizēšana ik pēc dienas viņa pieraksta, viņš atkal bija, atkal kritizēja, cik es esmu slikta māksniece. Izstādē iekšējie dialogi Aleksandras Beļcovas dienas grāmatas un vēstules 2022. Gada traģiskie politiskie notikumi piešķir aktualitāti gan tam, ko mākslinieca rakstīja, gan faktiem no viņas biogrāfijas. Aleksandra Beļcova pēc izcelsmes bijusi pusukrainiete, pusbaltkrieviete. No vienas puses viņa raksta, krievi mani vairs neatzīst par savējo, bet latvieši arī uzskata par krievieti un arī neatzīst kā savējo. Un, nu, tā viņa jūtās tobrīd, un par to viņa arī raksta savā dienas grāmatā. Un tas viss arī pārklājās ar vēsturiskajiem notikumiem. Tas ir otrā pasaules kara priekšvakars, un viņa apraksta cilvēku reakcijas, viņa reizēm pat pārraksta ziņas, ko viņa ir dzirdējusi radio vai izlasījusi avīzēs. 70. Gados dzejnieks Māris Čaklais, fascinēts ar Aleksandras Beļcovas personību, intervēja mākslinieci par viņas dzīvi, un tā radās ideja izveidot grāmatu ar Aleksandras memuāriem un akvareļiem. Un Māris Čaklā dzēju. Ideja gan neīstenojās. Zīmējumi, nu, faktiski ir liecība tam, ka tā ir arī bijis viņas dzīvē, tur kaut kas ar Sutu saistīts ceļojumos un viņas jaunībā un bērnībā, ko viņa uzskatīja par svarīgo. Izstāda iekšējie dialogi Aleksandras Beļcovas dienas grāmatas un vēstules aplūkojuma Romanas Sutes un Aleksandras Beļcovas muzejā. Un 25. aprīlī pus6. Vakarā būs viena no sarunām par mākslinieci. Ilze Strenga, Aivars Erdmanis, Latvijas televīzija.